Bērnu traumatisms, kas bija mazinājies Covid laikā, tagad sasniedzis jaunus augstumus. Ziedoņdārzā šodien noslēdzās bērnu drošības kampaņa pārvērt pārdrošību par drošību. Tas laikā dažāda vecuma bērni, vecāki un citi pieaugušie izglītoti par aktuālām traumām dažādos vecumos. Un, protams, arī par to, kā no tām izvairīties. Vairāk stāsta Artūrs Oļševskis. Traumu skaits bērnu vidū nemazinās. Pagājušajā gadā bērnu slimnīca palīdzējusi 23 tūkstošiem bērnu ar traumām. Šī gada pirmajā pusē tādi ir jau 13 tūkstoši, un ja nekas līdz gada beigām neuzlabosies, tiks sasniegts antirekords. Visbiežākās traumas tiek gūtas pārvietojoties ar elektroskūteriem, velosipēdiem, spēļu laukumos un batutos. Arī sadzīves traumās būtiska samazinājuma nav. Traumatologi mums faktiski strādā 24/7, jā, lūzumi ir ārkārtīgi daudz, un, protams, tas ir atkarīgs no sezonas. Arī neiroķirurgi mums, diemžēl, ir spiesti strādāt, un faktiski katru dienu nonāk kādi bērni ar vieglākām vai smagākām galvas traumām. Šodien Ziedoņdārzā noslēgusies gandrīz pusotru gadu ilgusī Veselības ministrijas un Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas drošības kampaņa pārvērt pārdrošību par drošību ar mērķi mazināt traumatismu. Tās ietvaros bērni, viņu vecāki un citi pieaugušie izglītoti par traumām un kā no tām izvairīties. Cik tālu ir tās robežas, kā bērns, viņš jau neapzinās bieži vien, cik tālu iet, un tad notiek tādas dažādas nelaimītes. Es ar saviem mazbērniem esmu noskatījusies filmas, lai dzīvo bērni. Un, kad viņi skolā pastāstīja par to, ka omīte ir parādījis viņiem tās filmas, skolotāji teica, ka jums ir ļoti laba omīte, ka viņa domā par jūsu drošību. Par bērnu drošību atbildīgi ir pieaugušie. Tieši viņi veido vidi, var skaidrot, mācīt un rādīt piemēru. Nekas jau nebeidzās ar vienu reizi. Drošība prasa atkārtošanu, jo tā ir mūsu ikdiena. Tas nav vienreizējs pasaukums. Mēs kustamies katru dienu, mēs kaut ko daram savā ikdienā, un tas ir visu laiku. Gan maziem bērniem, gan vidējiem, gan lielākiem. Veselības pratības izglītībai būtu jāsākas skolā, saka dr. Snīpe. Artūrs Oļševskis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.